Ar sirsnīgu un krāšņu koncertu Madonas pusē izskanējis Sarkaņu pagasta vidējās paaudzes deju kolektīva labākie gadi 30 gadu jubilejas pasākums, apliecinot latviešu tautas kultūras nezūdamās vērtības, kas nododamas no paaudzes paaudzē. Ja mēs domājam par visumu un pasauli, tad droši vien tas ir maz, bet cilvēka mūžā tas ir daudz, jo 30 gadi mums kopā, ja mums apmēram ir no 45 līdz 60, tad droši vien tā ir lielākā daļa no mūža. Nu, mēs esam arī ne tikai deju kolektīvs, mēs esam arī ļoti labi draugi, un tas ir kā ir tā arī nepieciešamība būt kopā vienkārši ne tikai dejā, bet vienkārši mēs izbaudam viens otru, mēs priecājamies arī par ierašanos mēģinājumos, lai cik tie grūti būtu, mēs tiešām priecājamies viens par otru. Katrs mēs esam brīnums, dažreiz varbūt tā kā rozes zieds, skaists, bet ar ērkšķi, dažreiz maigs, kā margrietiņa vējā. Bet mīļš. Mēs dejojam, lai pašiem būtu prieks. Un to arī novēlu, lai mēs ilgi dejotu, nevis kaut kāda rezultāta pēc, bet tāpēc, ka mums dejot ir prieks un prieks būt kopā. Tas ir tomēr latviešu tautas saknes, un tas jau ir ģimeņu tradīcijas, jo, ja tas ir bijis iepriekšējās paaudzēs, tad droši vien tas arī turpinās. Vismaz mūsu dzimtā tas ir tā, un arī tie dejotāji, kas dejo pie manīm, arī viņu ir saistītas ģimenes ar deju. Starp labāko gadu staltajiem vīriem un iznesīgajām sievām ir Irita Galeja un Normunds Ūdris, pāris dejā, kuru dejot prieks mērāms kopš skolas gadiem pat agrākas bērnības. Šogad pirmo reizi pasniedzot zelta pastales balvu, tieši viņi tika atzīti par šī titula cienīgiem, apliecinot dejas kā patiesas vērtības nozīmi dzīvē. Galvenokārt tas ir dzīvesveids. Bez dejas, es domāju, nav iespējams vairs mūsu kolektīvā. Tie, kas dejo, viņi bez dejas vienkārši nevar iedomāties savu ikdienu. Tā ir gan darbs grūts, lai izdejot koncertu, gan atpūta, gan kopā būšana, kā jau teica. Nu, mēs esam kā viena liela ģimene. Deju mums vieno, un tas ir tas prieks. Bez dejas nevar. Un šodien jums ir arī tā lielā godalga, pirmo reizi zelta pastela. Kāda bija sajūta saņemot? Nu, protams, tas ir pārsteigums. Varbūt tas ir drusku pārspīlēti, bet nu, prieks liels. Paldies! Ja deju neizdejo ar sirdi, tad tā nav dejošana. Ja to ievēroju skatītāji, tad liels paldies viņiem un paldies! Jāpiebilst, ka svētku koncertu kuplināja Madonas kultūras nama folkloras kopa vērtumnieki, ar kuriem labākie gadi šovasar devās koncertbraucienā uz Franciju, kā arī ilgadējie sadraudzības partneri deju kolektīvs Hopsani no Raplas rajona Mariemā kultūras nama, kurus draudzīgas saites ar sarkaniešiem vieno nu jau vairāk kā 14 gadus.